Laura, šodien bija grūta spēle? Spēle kā spēle. Pretnieks ļoti solīts. Un spēle kā spēle. Labi, esam priecīgi dzirdēt himnu pēdējā spēlē un pabeigt uz tādas pozitīvas notes. Bet nu bija jāsapurinās, kas notika pārtraukumos? Diezgan skaļi gāja ar to? Nē, es saku spēle kā spēle. Viņš ir normāls pretnieks. Viņi arī meistarīgi. Ļoti divas maiņas viņiem ļoti meistarīgas ir. Un nekļūsim alkatīgi gal galā, jo tiešām pret tādu pretnieku arī ir jāspēlē maksimāli. Bišķi iešūpojāmies pirmajā periodā, otrā, trešajā aizbijām solīdas trešdaļas un priecīgi dabūt uzvaru. Būs daudz vēl hokeja pavasara Laurim Dārziņam? Es ceru, kamēr motors neklapēs, tikmēr glīzīšu. Bet nu bija prieks šogad spēlēt? Jā, protams, lielisks kolektīvs un fāni arī bija sabraukuši. Tā kā es esmu ļoti priecīgs, ļoti... Nu, gribējās varbūt bišķiņ produktīvāk to pavasari, gribējās ceturtdaļu finālu izbaudīt. Neesmu izbaudījis viņu gadus 10, varētu būt. No olimpiādē bija, bet čempionātos 9. Gadā bija ceturtdaļu finālā. Tā kā viss vēl priekšā. Jā, kvalitatīvs 7 spēles, lepnas pa ceļiem. Tiekamies nākamgad? Tiekamies.